Pie Līvāna novada Sūtru pagasta pārvaldes labiekārtots laukums, kas ikdienā tiek izmantots kā automašīnu stāvlaukums. Tam uzklāts jauns asfaltbetona segums, kā arī ierīkota lietus ūdens novadīšanas sistēma, lai lietus laikā uz laukuma neveidotos pēļķes. Tāpat saliktas jaunas apmales. Lielākā daļa objektā jau paveikta, vēl tikai jāpabeidz daži darbi, tostarp apzaļumošana. Kā tev laukums patīk? Iepriekš infrastruktūra bija nolietota, tādēļ pagasta pārvaldes, kā arī turpat esošo valsts iestāžu apmeklētājiem, bija apgrūtināta iespēja novietot transporta līdzekļus. Daudzreiz pagastā bija griezušies iedzīvotāji ar to, ka stāvlaukums pie Sutru pagasta ēkas ir izveidojušās bedres un akmentiņi, un patstāvīgi vēl viņš turpināja bojāties. Nu, protams, viņš jau ir vecs. Tikpat vecs kā mūsu Sutru ciemats, 30 vairāk gadu, un 2020. Gada budžetu apstiprinot, no pamatbudžeta tika ieplānoti līdzekļi arī jauna stāvlaukuma uzbūvē. Laukums kalpo ne tikai auto novietošanai. Vietējie to sauc par tradīciju laukumu, jo tur tiek organizēti dažādi kultūras pasākumi un citas aktivitātes. Viņš mums kalpo sporta pasākumiem, pagasta svētkiem, un nākamajā gadā, ja pandēmija nekas neietekmēs mūs, tad būs mums arī Līvānu visu pagastu novada svētki jūnija sākumā. Te mums ir spēlēti teātri, līnijdejas dejotas, tas laukums ir iedejots. Vienmēr uzliekam skatuju vienā vai otrā pusē, saliekam solus un izmantojam šo laukumu kā tradīciju laukumu, jo mums nav estrādes un mēs priecīgi par šo laukumu un varēsim laukumu nākamajā gadā iedejot. Labiekārtošanas darbus Sutros veic SIA LV Rauds un projekta kopējās izmaksas par projekta izstrādi, būvdarbiem un būvuzraudzību ir vairāk nekā 22,7 tūkstoši eiro, neieskaitot PVN. Sandra Paigļkalne, Kaspars Daņļevičs, Vidusdaugavas televīzija.